Ekspres būvētāji. Būvētāji ir tie, kas nodrošina enerģiju, lai lietas virzītos uz priekšu un darbs tiktu padarīts. Būvētājs ir lielisks biznesa veidošanā, audzēšanā un uzturēšanā. Vislielāko apmierinājumu gūst pēc labi padarīta darba, kad var doties gulēt, jo ir pilnībā izsmēlis savas enerģijas rezerves, darot darbu, ko mīl. Vislabāk savu enerģiju izmanto darot to, ko mīl, un mīlot to, ko dara. Pievērš uzmanību tieši kvalitātei. Proti, kā pielieto savu enerģiju. Un, lai būvētājs būtu patiesi apmierināts, ir jāizmanto sava enerģija efektīvā un produktīvā veidā. Un ekspres būvētājs darbu vēlas padarīt ātri un efektīvi. Ja, tas ātrums viņam ir ļoti svarīgs. Un tieši šis ātrums sniedz to lielāko gandarījumu sajūtu. Un tad tie atslēgas indikātori, kas signalizē, ka tu esi uz sava ceļa vai novirzies no sava ceļa. Tad ir šis gandarījums, jā, un nevēlamais virziens ir neapmierinātība. Tad vēlamais gandarījums, nevēlamais neapmierinātība. Ja tu satopies ar neapmierinātību, tad saproti, ka kaut kur kaut kāds lēmums netika pieņemts pareizi. Varbūt aizgāja pret savu vilkmi, vai nu, tur ir varbūt atkal dažādi iemesli. Un es ceru, ka tā bilde vairāk saliksies, tad, kad tu iepazīsies ar savu lēmumu pieņemšanas stratēģiju. Katrā gadījumā vēlreiz no tādas punktus galvenos nosaukšu. Kā tu vislabāk izpaudi sevi pasaulē, kā ekspres būvētājs. Tātad, tu esi šeit, lai paveiktu darbu ātri un efektīvi. Tev lieliski padodas veidot, attīstīt un uzturēt biznesu. Tu nodrošini enerģiju, kas liek lietām virzīties uz priekšu. Tev ir spēja ļoti ātri kustēties, savu vilkmi uzreiz novirzīt darbībā. Tev ir spēja arī adaptēties pārmaiņām, pielāgoties un vajadzības gadījumā mainīt virzienu. Nekas tev nesagādā lielāku gandarījumu, kā došanās gulēt pilnībā izsmeltam, ka dienu es pavadīšu pilnībā izmantojot savu enerģiju, darot darbu, kuru tu mīli. Un es jau esmu ļoti bieži teikusi, ja ģenerators vai manifestējušais ģenerators nevar aiziet gulēt, tad tāpēc, ka viņš vēl nav iztērējis savu enerģiju. Kā ekspres būvētājiem, kad darbs sniedz tev šo gandarījumu sajūtu, tu ļoti ātri un efektīvi spēj savu iedvesmu pārvērst realitātē. Bet ļoti svarīgi pievērst uzmanību, uz ko tev ir vilkme, uz ko tavs ķermenis dabiski tiecas atbildēt, kas ir tas, kas tevi virz uz priekšu, kas tevi saista, kas tevi aizrauj. Nu, lūk, un ja mēs uz šo paskatāmies caur astroloģijas prizmu ļoti vienkāršā veidā, tātad astro dizains. Kardinālais ekspres būvētājs, fiksētais ekspres būvētājs, jeb mainīgais ekspres būvētājs. Kurš no šiem esi tu? Tātad pavisam īsi aprakstiņu no manis. Tātad, ja tu esi kardinālais ekspres būvētājs, jeb šo pirmajā dienā tavā rezultātā sanāca, kad kardinālā ir tava dominējošā modalitāte, ja, tad, un tu esi manifestējušais ģenerators, tad tu esi kardinālais. Ja? Šis ir tas ekspres būvētājs, kurš visticamākais grib operēt kā iniciētājs, jo viņam ir visizaicinošāk pieņemt, ka kaut kas jāgaida, jo grib sekot tādam tūlītējam impulsam. Tomēr ārkārtīgi svarīgi būtu sajust šo patieso vilkmi vispirms un ļoti tādi strauji, tieši un pārliecināti līderi ir šie kardinālie ekspres būvētāji. Šis ir tips, kas visātrāk atbildēs savai vilkmei viennozīmīgi. Nu, protams. Ja ir emocionālā lēma pieņemšana, tad ir druciņ citāda varbūt ar situāciju, bet nu, pēc būtības, ja? Tā kā dabiski strauji viss tā kā notiek šiem cilvēkiem. Savukārt, ja tu esi fiksētais ekspres būvētājs, tāda var gadīties, ka ar būvētāja tipa aprakstu rezonē vairāk nekā ar ekspres būvētāja tipa aprakstu, jo tu dod priekšroku stabilitātei un drošībai daudz lēnāk tev iet ar to lietu uzsākšanu un kur nu vēl strauju to mainīšanu. Ja arī dari vairākas lietas vienlaicīgi, tad nekas no tā nenotiek pavirši. Tas nu ir skaidrs, jā, ja tu esi fiksētais ekspres būvētājs. Jā, tu varbūt dari daudz ko, tu varbūt multitasko, bet tas viss ir tā diezgan pamatīgi. Jā. Nu, lūk. Bet savukārt, ja tu esi mainīgais ekspres būvētājs, es te esmu uzrakstījusi, oj, šis būtu ekspres būvētājs pārākajā pakāpē. Viennozīmīgi visdinamiskākais no visiem ekspres būvētājiem. Ārkārtīgi daudz ideju, kurām nekavējas sekot, ļoti labi pielāgojas visam jaunajam un šos tipus vienā vietā ilgi neredzēt. Jo kustība ir viņa otrais vārds. Ļoti jāmācās iepauzēt un tiešām ieklausīties sevī savā vilkmē. Protams, es gan arī vienmēr saku, ka, ja vēl te ir, piemēram, harizmas kanāls, tad te ir vispār lielākā intensitāte, kāda var būt. Jo, piemēram, ja tu esi fiksētais ekspres būvētājs, bet tev, piemēram, ir šis harizmas kanāls, kurš ir 20-34, ja, tad arī atkal varbūt tu nejutīsies tik izteikti, varbūt kā tas fiksētais. Ja.
Tur ir ļoti daudz nianses kartē, kas ir jāskatās. Un, kā jau es saku, šis ir tikai tāds viens slānītis, ko mēs paskatāmies, lai tev rastos izpratne, cik tomēr vērtīgi to salikt kopā ar astroloģiju. Kaut gan, nu, to tu pats varēsi novērtēt, ir vērtīgi vai nav. Bet, ja tev rezonē, ja tev bija interesanti, ja tev saslēdzās ar to, kā tu sevi izjūti, tad noteikti padalies. Nu, arī, ja nesaslēdzās, var padalīties. Ja? Raksti telegramā, komentāros, var noteikti dalīties Instagramā. Un, ja dalies Instagramā, ja sajūti, ka kad ir tā vilkme dalīties, tad noteikti ietego arī mani, es priecāšos redzēt, kā šis būs nosēdies. Un visādi citādi, paldies, ka noklausījies!